Labrīt! Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, daudzviet arī dūma, ka šur tur nokrišņi. Nokrišņi galvenokārt slapja sniega un sniega veidā. Un gaisa temperatūra pat labam svārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem, līdz ar to arī braukšanas apstākļi daudzviet ir apgrūtināti. Gan Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un arī atsevišķi ceļa posmi valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē šobrīd ar apledojumu. Dienas laikā debesis būs daļēji apmākušās. Vairāk tās skaidrosies valsts rietumos un arī centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 3, plus 6 grādiem. Bet valsts austrumos gan joprojām diena saglabāsies mākoņaina un tur arī dienas laikā ir gaidāms gan sniegs, kas vēlāk pāries arī slapjā sniegā un lietū. Bet priekšpusdienā vēl daudzviet ir gaidāmi nokrišņi. Valdošais būs mērens austrumpuses vējš. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās un brīžiem arī sīki nokrišņi, bet dienas gaitā mākoņu daudzums samazināsies un starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Lai gan jāteic, ka vakar pusē un arī dienas pirmajā pusē no rīta tātad Rīgā vēl ir gaidāmi nokrišņi. Bet diena jau būs siltāka kā aizvadītās dienas un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 4, plus